Dāšņu koncertu, kurā muzicēja pasaules slavenais senās mūzikas ansamblis Vili Jansiko no Zviedrijas un mūsu pašu metāla pūšam instrumentu kvintets piecetā, Vēstures un kuģniecības muzeja kolonu zālē šo pēcpusdienu tika ieskandināts 14. Senās mūzikas festivāls. Tā rīkotāju, Latvijas koncertu, direktors Gunters Ķirsis, uz jautājumu, kādēļ šis festivāls tiek rīkots, atbild. Tas ir varbūt tāds acu mirklis tajā senās muzikas atskaņojuma sērijā, kas notiek Latvijas koncertu paspārnē cauru gadu. Protams, mūsu uzdevums ir klausītājiem parādīt gan seno mūziku, gan romantismu laikmetu, gan klasicismu, gan mūsdienu mūziku, bet senā mūzika ir tā, no kuras tad arī tas viss ir radies. Tiesa pašu Ķirsi, kurš guvis mūziķu izglītību, ne pie klavierēm, ne klavesīna festivāla laikā nemanīsi. Lai gan draugu lokā viņš muzicējot labprāt un kādreiz pat mēdzot uzdziedāt seno mūziku. Taču festivāla dienā mēs viņu satiksim un pilnīgi noteikti tas būs Rundāles pilī svētdien, festivāla noslēguma dienā. Izrādās, ka viņam ar šo pili un senajiem laikiem esot īpašas attiecības. Pat vairākas reizes ir pat izdevies tā drusku pabūt vienam un arī izbaudīt to sajūtu, kāda varētu būt, dzīvojot ilgāku laiku Rundāles pilī. Ar balto un melnotām? Nu, varbūt ne gluži, bet nu, katrā ziņā baudot šampanieti no bīra un kaufs. Atgādināsim, ka senās mūzikas festivāls sākas ceturtdien un turpināsies līdz pat svētdienas vēlam vakaram. Tā ietvaros varēs apmeklēt 10 koncertus Rīgā, Mazajā ģildē un Pētera baznīcā, bet svētdien visi koncerti, sākot ar 2016, risināsies Rundāles pilī. Festivālā piedalās tuvi un tāli viesi no Latvijas, Šveices, Austrijas, Igaunijas un pat tālās Kolumbijas. Paredzams, ka labvēlīgos laika apstākļos senās mūzikas festivāls izskanēs Rundāles pils dārzā ar Georga Frīdriha Hendeļa, uguņošanas mūziku un krāšņu salūtu viduslaiku stilā. Una Griškeviča, Jānis Palkavnieks, Diena TV.